Marlēna Pirvica, žurnāliste. Ģirds Lapiņš, latviešu uzņēmējs un politiķis. Rudolfs Kreislers, ētikas un kibernetikas zinātājs. Labrīt, labdien, labvakara, latvieša kods. Šodienas tematika mums ir ļoti dziļa un nopietna, jo tas skar mūsu ikvienu. Un tā ir Latvijas nākotnes vīzija. Kāda tā ir un kāda varētu būt pēc mūsu domām un kā to zīmē mūsu valsts vara. Lai runātu par nākotni, sākšu ar pagātni. Tad runāsim par tagadni un spriedīsim par to, vai mēs varam cerēt uz klaukstošu Latviju. Sākšu ar dziļu vēsturi, kas raksturotu kopīgu ainu visā pasaulē. Pacitēšu grāmatu, kas palīdzēs labāk izprast lieta kārtību. Un notika, kad Samuēls jau bija kļuvis vecs, tad viņš iecēla abus savus dēlus par soģiem Izrēlā, bet viņa dēli nestaigāja viņa ceļos. Bet zinās pēc mantas, tie pieņēma uzpirkšanas dāvanas un grozīja tiesu. Tad visi Izrēla vecāji sanāca kopā un devās pie Samuēla uz rāmu. Un viņi tam sacīja, redzi, tu esi kļuvis vecs un tavi dēli nestaigā tavos ceļos, tādēļ iecel mums tagad ķēniņu, kas lai mūs tiesā. Kā tas ir visām tautām? Atgādinu, tās ir tautas, kas pielūdz radījumu, nevis radītāju. Tas Samuēlam nepatika, un Samuēls pielūdza to kungu. Tad tas kungs sacīja Samuēlam. Paklausi tautas balsi, dari visu, ko tie tev sacīs. Nav jau viņi tevi nicinājuši, bet tie gan mani atmetuši, lai es vairs nebūtu viņu ķēniņš. Tā viņi ar vien rīkojušies, sākot ar to dienu, kad es tos izvedu no Ēģiptes. Līdz pat šai dienai tie mani ir atstājuši un kalpojuši citiem svešiem dieviem. Tā nu viņi arī tev tagad dara. Bet tagad klausi viņu balsi. Tikai brīdini viņus nopietni un dari tiem zināmu, kādas tiesības būs ķēniņam, kas pār tiem valdīs. Tad Samuēls visus tā kunga vārdus sacīja tautai, kas prasīja no viņa ķēniņu. Un viņš sacīja, šādas tiesības būs ķēniņam, kas pār jums valdīs. Viņš ņems jūsu dēlus par braucējiem, saviem ratiem un arī, lai tie būtu viņa jātnieki, un arī, lai tie tecētu viņa ratu priekšā. Nu, respektīvi vergi, ja? Un citiem viņš liks, lai tie apartu un arī nopļautu viņa. Tātad ķēniņa piedarošus laukus, un vēl citiem, lai tie darina gan kara ieročus, gan rata piedarumus, tādēļ mēs no jauna redzam verdzības raksturojumu. Tālāk lasām, un jūsu meitas viņš ņems, lai tās gatavotu ziedes, būtu par virējām un par cepējām, un jūsu labākos tīrumus – jūsu vīna dārzus un jūsu eļas kokus, viņš atņems jums un dos saviem kalpiem. Tas ir Latvijas privatizācijas laiks, kad svešajiem valsts iztirgoja par mazu atalgojumu labākos zemes gabalus. Tālāk mēs lasām, arī no jūsu druvām un no jūsu vīna dārziem viņš ņems desmitās tiesas nodevu un to nodos saviem ierēģiem un saviem kalpotājiem. Nu,
Tagad jūs redzat, kāpēc Latvijā ir augsti nodokļi. Ierēdniecība, birokrātija aug un tai taču jāmaksā. Tālāk mēs lasām, viņš ņems arī jūsu kalpus un jūsu kalpones un jūsu labākos jaunekļus un jūsu ēzeļus un ar tiem viņš veiks savus darbus. Tātad te ir atbilde, kāpēc spējīgi un talantīgi Latvijas jaunieši izbrauc no valsts. Un atbilde, ka Latvijas ievēlētās personas risina nevis tautai svarīgas lietas, bet sev svarīgas lietas. Lasām tālāk. No jūsu sīklopiem viņš ņems desmito tiesu, un jūs būsit viņam par kalpiem. Tā tad izriet, ka valsts ir tautas kalpone, Vai nav meli? Nevis valsts ir tautas kalpone, bet tauta ir valsts varas kalpone. Lasām tālāk. Un kad jūs tanī dienā brēksit sava ķēniņa dēļ, mēs arī pēc saimas vēlēšanām brēcam, ja? Jo nav tāda rezultāta, kā bija cerēts. Ko jūs paši būsit sev izvēlējuši, tā tas kungs jums tanī dienā neatbildēs. Un dzirdot tādu draud pilnu brīdinājumu par nākotni, kā tautas pārstāvi reaģē. Domājams, ka nobijās un teica, ne, mēs negribam būt par vergiem citām varām. Bet lasām tālāk. Bet tauta nevēlējās paklausīt Samuēla balsī, un tie sacīja, nē, lai tikai ķēniņš būtu pār mums, tad arī mēs būsim kā visas citas tautas. Un mūsu ķēniņš pats spriedīs tiesu pār mums. Citāta beigas. Es redzu, Rudolfs ir pacēlis rociņu. Nu, Rudolf, no kā fui, tev? Fui, es citāts. Man citāts nepatīk. Nepatīk. Viņš ir primitivizēts un pievilkcējis ausīm. Bet tas ir mans privāts uzskats, Marlēn. Tas nav dēļ tā, ka es tur kaut kādā veidā apstrīdētu Samuēlu teikto vai Dievs pasargāt kaut kādā veidā nievāt svētos rakstus. Bet ir vairāki momenti. Šiem cilvēkiem tika godīgi piedāvāts, nu tad izvēlēties. Izvēlēties. Kādu ķēniņu jūs gribat? Nu, viņi izvēlējās to, ko viņi tur izvēlējās. Jā, pēc tam bija Poncijas Pilāts, un viņiem vispār tur interesanti sāk iet, kas vispār nebija pat jūdzi pēc ticības. Jā. Valsts nav satraps saviem iedzīvotājiem. Valsts ir visvienkāršākais dzīvoklis. Dzīvoklis, kurā mēs dzīvojam. Un mēs taču nekliedzam uz dzīvokli. Klausies, tev atkal ir norullējušās, noplīsušas vai nedodies sapilējušas tapetes nokritušas no sienām. Kāpēc tu pats dzīvokli? Kāpēc tu pats sevi neaplīmē ar tapetēm? Mums ir pēles vai kaut kādi prusaki ieviesušies. Ja? Mums prusaki dāvi. Kāpēc tu dzīvokli pats negribi atbrīvoties no kaitēkļiem. Tāpēc, ka dzīvoklis to nemāk. Jo dzīvoklis ir tikai dzīvoklis, tad tā ir tikai kaste. Tā tu pateiksi, Marlēn, jā, bet valstī ir armija, policija un tā tālāk un tā jau projām. Dzīvoklim arī ir atslēga durvīs un restis vajadzības gadījumā uz logiem. Un ja pavisam ļoti, ļoti knieši, tad var arī signalizāciju pieskrūvēt. Tā ir armija, tā ir policija. Ja mēs turpinām analoģiju, kas ir valdnieks? Es neesmu dzirdējis, ka jūdiem būtu komandējis kāda dāma. Ja? Nu, tāpat arī mūsu sabiedrībā, principā, pa ģimenes galu tiek uzskatīts vīrietis. Vai tas ir tradicionāli, vai tas ir vienkāršais kaut kādiem... citiem apsvērumiem, bet nu tā saka ģimenes galva, ja, nu un tas kakliņš, kas viņu grūza turpšur.
tad šis vīrietis ir tas valdnieks, ja, jo vīrietim ir jāatbild par savu valsti, par savu mazo valstiņu, par sievu, par bērniem, par sievasmāti, nedod Dievs, un viņš ir atbildīgais. Tieši tas pats ir ar valsti. Redzi, un šis citāts, nu, droši vien es nesapratu viņu, droši vien, ja, jo es neesmu pārliekt dziļi studējis svētos rakstus un nevar viņus kaut kādā veidā interpretēt, turbūt Ivo vajadzīgs mums, bet es pateikšu tā, tu saki, jā, valsts paņems tavu ēzeli, valsts paņems tur kaut ko un tur kaut kādus savus darbus darīt. Es tev atbildēšu ar līdzību, kā tas ir Bībelē ierasts, jā, man liekas, ka Bībelē ir līdzības, jā, tur, piemēram, par žēlsirdīgo samarietu un tam līdzības, tas ir līdzības, jā. Līdzība, es bērnībā strādāju vasarā kaut kādus darbus un nopelnīju gigantisku summu priekš manis 20 rubļus. Tāds divas skaistas papīrīšas ar mironi virsū un, nu, es biju ārkārtīgi lepns un jutos ārkārtīgi turīgi. Bet bija tā, ka mani vecāki bija tikai inženieri, mēs bijām divi bērni. Un tajos laikos inženieri pelnīja pietiekoši niecīgu naudu. Un mamma man palūdza, vai es nevarētu viņai iedot tos 20 rubļus. Es, protams, iedevu, jo mamma vienmēr man bija liela autoritāte, nekāda iebildumu nevarēja būt, bet sirdī es biju apvainots. Un es sūdzējos Omei, mums bija forša Ome, es saku, Omei, nu tā un tā, Ome saka, jā, bet redz mazdēl, tev ir 20 rubļi, pa kuriem tu var nopirkt kaut kādas sevi iepriecinošas lietas, bet mamma pa šiem 20 rubļiem tev pašam pazolēs zabadzības. Tas ir tas par to ēzeli un par to tautu, kas grib kaut ko, nezin ko. Tāpēc, nu, es nevarētu teikt, ka es nebūtu, ka es nepiekrīstu Samuēlam. Es nepiekrītu interpretācijai, es nepiekrītu šajai analoģijai. Bet, nu, mēs esam brīvi cilvēki, un kā tas ir tiesīgs, izteikt savu viedokli. Paldies! Rudolf, nu, jūs noslēdzāt pagājušā raidījumā ar vārdiem. Mana zeme, mana atbildība. Kā izpaužas tautas atbildība pret Latvijas zemi, nu tagad jūs pateicāt par dzīvotu. Dzird, par kopējo politiskā kursa maiņu Eiropā. Liberālie spēki satraukti. Pie varas Vācijā un Francijā nākot komunisti, kuri sadarbojas ar Putinu. Arguments – Ukrainu neatbalstīs. Vai satraukumam ir pamats, pie varas nāk komunisti, vai tomēr nacionāli domājušie? Jā, paldies, Marlēna. Mazliet aizejot no jūsu konteksta, mazliet plašāk, bet es pat piedāvātu paskatīties uz to vēl mazliet plašāk, nekā tu to nodefinē, un tev ir taisnība, kā tu sāki tās izšķiršanās. Bet es, nu, tādu savu kaut kādu plašāku redzējumu, es teiktu, ka punkts viens, tas, ka šobrīd vispār pasaulē, nu, zem pasaules, es saprotu ASV un Eiropa, nu, jo mēs nezinām, kas notiek Āfrikās, Āzijās, mums nav informācija. Bet šobrīd ir tāds interesants fenomens, kad jaunie, pat negrib teikt jaunie spēki, bet kad nu tie, ka šobrīd ir pretnostatījums starp valsts, nu, establishmentu, ja valsts nomenklatūru, valsts varu un pārējiem. Nu, tādā ziņā, kad ļoti interesants tas fenomens ir, ka šobrīd Amerikā notiek ASV prezidenta vēlēšanas, kam es pirmo reizi sekoju līdzi, īstenībā pat ļoti skatos arī tās runas. Un tas process ir ļoti interesants, un tas, ko diskusijās saka, nu arī eksperti, analītiķi, viņi saka, ka tas īstenībā vairs pat nav cīņa starp demokrātiem un konservatīvajiem, bet cīņa starp deep state, angliski ir tāds teiciens, nu, jeb valsts varu, jeb tas, kā valsts ir pārvaldīts 100 gadus, un nezinu, nu, tādiem tā vienkāršot sakot, mazliet anarhistiem var teikt, nu, tā ka tauta, bet vai Trumps ir tauta, es nezinu, es teiktu, ka nē.
Jo, ko nozīmē? Nu, Amerikā mazliet tā sistēma, manuprāt, nav pareiza. Es negribu kritizēt mūsu strateģisko partneru ASV, bet nu, tas ir jocīgi, kad ir divas partijas simtiem gadus, un viņi stāsta visiem citiem par demokrātiju, bet pašiem ir divas partijas. Nu, tas ir mazliet jocīgi. Es, protams, zinu, ka, lai tu nokļūtu, nu, teiksim, lai tevi nominātu par to partijas kandidātu, tad tev tāpatās ir jāiztur nu, milzīga konkurence iekšējā, un tāpēc īstenībā tā demokrātija tur ir. Bet arī nauda, jā, protams, arī finansējums. Bet lūk, šobrīd īstenībā viņi saka, ka ir cīņa starp ārējiem spēkiem un valsts varu, nevis pirmo reizi, nevis demokrātu un konservatīvie, jo Donalds Trumps tiek nominēts no konservatīva puses, bet Amerikas valsts viņu vispār neuzskata par valsts varas pārstāvu. Viņš ir tāds miljardieris, kurš no malas vienkārši nāk un pasaka, ka es visus tagad likvidēšu un tā, nu, jo šobrīd es burtis tagad šorīt klausījos, ka viņam ir padomā efektivitātes ministrs, kurā viņš ieliks Elonu Masku. Un, nu, pilnīgi jauna pieeja, tā ka pilnīgi paskatīties. Es domāju, ka arī kaut kāds arguments patiesības ir viņā, bet, nu, man, protams, es esmu konservatīvs, bet Donalda Trumpa es neatbalstu. Es esmu saņēmis par to uzbrukums arī Twitterī, bet, nu, tās, nu, ir tas mans viedoklis. Man ļoti žēl, ka Nikki Haley tā kā netika nominēta no konservatīvo puses, bet labi, tas ir cits garāks. Bet Amerikā šobrīd tas notiek, un tur ir tā, ka, nu jā, un tur ir tas trešais kandidāts, kas arī ir interesanti, piemēram, bija Roberts Kennedys, kuram bija, nu, liels atbalsts, bija kaut kādi 8%, un tiklīdz Kamala Harris sāka, nu, tā kā restartēja demokrāta kampaņa, tad viņam pazuda, un viņš ir pilnīgi alternatīvs. Tas Roberts Kennedys ir tāds, kurš tic visām iespējamām sazvērestības teorijām. Nu, tad skaidrs, ka viņš, piedzīvām, Kennedys, tas ir demokrāta šūpuls. Tas ir demokrāta šūpuls. Un tas arī ir tā mazliet interesanti, ka Kennedys, ko viņš atbalstīja tagad augusta beigās, viņš teica, ka es savus atbalstītājus lūdzu balsot par Donaldu Trumpu. Un tas arī ir tāds pilnīgs absurda apogejs, jo Kennedy ir demokrāta šūpuls un nu, Kennedys bija demokrāta prezidents un tā tālāk. Un tagad viņš īstenībā nostājās pat pret savu ģimeni. Vienkārši nu, šie procesi ir ļoti interesanti, kad viņi ir tādi nu, mazliet pat plašāki nekā demokrāti pret republikāņiem, bet īstenībā ir tāds nu, tā, ka, nezinu, miljardieris pret valsti. Un tad mēs tagad pārceļamies uz Eiropu, ko tu jautāj. Es vienkārši gribēju mazliet ar to atkāpt par Amerikas vēlēšanām, kas ir ļoti, ļoti interesants, un tāpēc es arī skatītājs aicinātu šobrīd sekot šiem vēlēšanām, jo viņas ir ļoti interesants. Šobrīd 10. vai 11. septembrī ir šīs debates starp Kamala Harris un Donaldu Trumpu, kas būs nu, ārkārtīgi interesants, jo mēs atceramies pēc pirmajām debatēm starp Donaldu Trumpu un Joe Bidenu. Joe Bidens bija spiests izstāties no tā. Tāpēc ir ļoti interesanti. Bet tad mēs pārceļamies uz Eiropu. Un tas, ko tu jautāji, tie procesi ir ļoti, ļoti līdzīgi. Ja mēs apskatīsim divas valstis, Franciju un Vāciju, Francijā tie procesi ir ļoti līdzīgi, kā notiek Amerikā. Ar domu, kad ir valsts, establishments, nomenklatūra, mēs viņus varam savukārt kā gribam. Un tas, protams, ir Emmanuels Macrons. Nu, vecā partija, lielā partija, un viņš ir valsts. Un tad mēs atceramies, ka, nu, salīdzinoši nesen bija dzeltenās tās vestu protesti, bija ļoti lieli, bija graudiņi pirms dažiem gadiem. Kas ir dzeltenās vestes? Nu, tā ir tauta īstenībā. Protams, kā finansēt un tā tālāk, nu, par to var diskutēt, bet principā tā ir tāda kustība pret valsti lielā mērā. Tad mēs nonākam pie Marinas Le Penes. Nu, Marina Le Pena, protams, nav... Nu, nav tāds izrauc savā ziņā pat no konteksta, jo viņa ir meita savam tēvam, Žans Marie Le Pen, kas bija Francijas galēja labējās Nacionālās frontes dibinātājs, ilgstošs vadītājs, un viņš ilgstoši mēģināja konkurēt ar valsti savā ziņā, nu, viņam nesanāca, un tad viņš tos vadības grožus nodeva Marinai Le Penai. Kas ir Marina Le Pena? Viņa ir ultranacionāliste, kas man kā nacionālistam šķistu, ka tas ir forši un labi, bet nu, nav apsrīdams viņa saites ar Krieviju. Tas ir slikti. Nu, un kāpēc es saku, ka nu, nav apsrīdams? Tāpēc, ka nu, 2014. Gadā, piemēram, Le Pens vadītā Nacionālā fronte Krievijas bankā saņēma 9 miljonus eiro kredītu. Nu, 9 miljonu eiro kredītu Krievijas banka, kredītu, ko visticamāk viņa neādeva un maz neplānoja atdot, tas vienkārši ir veids, kā tiek finansēta. Nu,
jā, tā viņa tiek finansēta no Krievijas. Tālāk mēs, ja mēs pieķeramies Krievijai, tad es varbūt negribētu to schēmu, bet viņa internetā klejoja ar ļoti precīzu detalizāciju. Tas ir par to, kā Krievija finansē partijas Eiropā. Tas, ko es gribētu mazliet atkāpties, es zinu, ka tiek nu, tā kā mākslīgi radīts, es nezinu, tur vienotības boti vai vēl narratīvs, kad, nu, ka Krievija finansē tur nacionālo spēks un tā tālāk. Nav taisnība tādā ziņā, ka Krievija finansē jebkuras partijas, kam tiek klāt labējās, kreisās, centriskās, nu, visas iespējamās. Kāpēc viņiem ir vieglāk pieeja tādām, nu, teiksim, galēji labējām un galēji kreisām partijām, tāpēc, kad viņi ir tā kā jaunietajā politikā, viņiem vajag naudu, viņi nav tas varas establishments, jeb nomenklatūra, atbilstoši viņas ir vieglāk korumpēt. Bet tas, kad liela daļa partiju ir korumpēta, tā, protams, ir taisnība. Tā kā tas Krievijas faktors viņš ir burtiski katrās valstīs tiek finansētas partijas. Nu, Latvijā mēs atceramies vēlreiz, es negribu, lai man iesūtu Šlesers tiesā, bet mēs atceramies Nobela prēmijas, es jau iepriekš teicu, Nobela miera prēmijas laureāta Dmitrija Murato komentāru par to, ka Šlesers saņēma 1,5 miljonu līdz 2 miljoniem gadā no Krievijas, tā kā visticamāk tā ir taisnība, jo viņam ir pieeja pie datiem, kad viņš to publiskoja. Tas nebija tikai par Šlesi, tas bija par dažādiem politiķiem dažādās valstīs. Ir šis Putina faktors, Krievijas faktors, jo viņš ir to, ko darījis, ir pēdējos 20 gadus, viņš ir centies korumpēt Rietumu Eiropas eliti. Nu, Eiropas elite vienkārši tādu, lai tiktu pieņemti lēmumu par labu Krieviju. Nu, kādu lēmumu, piemēram, nezinu, gāzes trūbas, kas tika Baltijas jūrā ievilktas un tā tālāk, viņam visur vai ir nepieciešams atbalsts. Un tad mēs nonākam pie tāda pēdējā, pie Vācijas, kas ir vēl interesantāks stāsts, jo, es saku, šie procesi ir interesanti, ja mēs neieciklējamies uz vienu valsti, bet paskatāmies mazliet plašāki, viņi skar Latviju arī tai skaitā. Kas notiek Vācijā? Tāda viena mācība ir tāda, kad Vācijas fenomens ir, ka Rietuma Vācija nav vienādība zīme ar Austrumu Vāciju. Rietuma Vācijā viss ir kārtībā. Nu, forši, mēs dzīvojam, tad, kad Berlīnas mūris sabruka, Rietuma Vācijas nauda aizplūda uz Austrumu Vāciju, viņi uzpirka visus uzņēmumus vai to, kas tur palika pār no tiem uzņēmēm, uzpirka zemi, uzpirka, nu, burtiski visu uzpirka cilvēkus. Līdzīgi, kā mēs, kā Latvijas jutos 90. Gadu sākumā, kad Ziedra atbrauc uzpirka Latviju, Somi uzpirka Igauniju, un Lietuva savukārt ir Polija, liels spiediens bija. Un Vācijā tā robeža ir nebija starp Rietumu Vāciju un Austrumu Vāciju. Austrumu Vācija palika nabadzīga, viņai nebija tas, nu, tas milzīgais grūdienis iekšā, algu atšķirības joprojām pastāv. Un tās ir pilnīgi divas citas dažādas pasaules. Un tad šobrīd nonākam situācijā, kad Austrumu Vācijā ir ārkārtīgi spēcīgs, nu, tas politiskais spektrs, kas pilnībā atšķirās no Rietumu Vācijas. Un kopumā Vācijā ir šis AfD, Alternative für Deutschland, un nu, ir arī tā Sāras Vegen Knehtas savienība SVS, kas burtiski pirms nedēļas viņa Austrumu Vācijā sakāva, kas ir šie divi spēki, AfD, ko visi zina, un arī šis SVS, viņi uzvarēja Austrumu Vācijas zemēs, Saksijā Trīningenē, un kas viņi ir? Viņas īstenībā ir ļoti līdzīgas populistu partijas, viņas atšķirās tikai ar to, kad SVS uzskata, kad nu, visa absolūtais ļaunums sākne ir NATO, ASV, kad globālais imperiālisms to sāka SVS, populisti, savukārt AfD ir nu, tādi prokremliskāki, poputiniskāki, un viņas abas ir arī pret Ukrainu tai skaitā. Nu jā, jo SVS programmā tur ir melns uz balta, ka NATO ir nosaukta par militāro aliansi, kuras vadošā lielvara pēdējos gados pārkāpjot starptautiskās tiesības ir iebrukus 5 valstīs un šajos karos nogalinājis vairāk nekā 1 miljonu cilvēku. ASV un NATO ir galvenie kara kurinātāji, kur apdraudot pasaules drošību. Un tas ir viedoklis. Un tas ir nevis vienkārši viedoklis, bet tas ir Vācijas, Austrumu Vācijas vadošo partiju viedoklis. Jo viņiem jau vienalga, viņiem viss ir kārtībā. Vācija ir milzīga valsts. Vācijai neviens neuzbruks.
Un tad nu, viņi skatās, nu jā, ja kaut kas notiks, tad mēs piedalīsimies un sadalīsim kopā Ukrainu un tā tālāk. Šie signāli, tāpēc es sāku, ir ārkārtīgi bīstami. Tas, kā jau sākumā teicu, no Austrumvācija nav vienādība zīme ar Rietumvāciju. Tāpēc tas atbalsta tām valsts varas partijām Rietumvācijā saglabājās, bet mēs nevaram neieklausīties šajos signālus. Kas notika, pavisam nesen atceramies Francijā, kad Le Pena uzvarēja pirmajā kārtā šajās parlamenta vēlēšanās, atceraties. Un pēc tam, ko izdarīja Makrons, viņš izsludināja ārkārtas vēlēšanas, un tad tur aizgāja tās otrās kārtas, un tad beigās izrādījās, ka Makrons ļoti talantīgi sabloķējās kopā ar citiem, un tad viņi tā kā atbalstītos nu, tos savus kandidātus, nu viņi tā kā kopā vērsās pret šo Le Penu, prokrievisko un uzvarēja. Nu, sākā Le Pen, un Le Penai tas bija trieciens. Bet katrā ziņā, nu, tas es teiktu, tā lielā bilde ir tāda, kad šis valsts, un to mēs arī redzam Latvijā, un tad, ja mēs atnāk līdz Latvijai, kas notiek Latvijā? Latvijā varas partija, nu tā kā Makrona partija, vai tā kā Amerika abas partijas kopā, vai Vācijas visu šīs vecās kristīgās partijas, nu, kas mums ir Latvijā, mums ir vienotība. Ir vienotība, kas ir valdījusi 20 gadus, kas valsts ir ievedusi ļoti dziļā krīzē. Es domāju, gan finansiālā tīri no visiem parādiem, bet neiesim varbūt skaitļos, bet arī tādā nu, garīgā krīzē. Nu, tā kā tādā nu, sajūtu krīzē tādā ziņā, kad visi saprot, kad ar valsts kaut kas nav kārtībā. Bet viss tiek ušināts, nē, viss ir labi, mēs turpinam rulēt un tā tālāk. Un tad sanāk, kad vienotība uzurpē varu, viņi uzurpē valsti burtiski. Viņi saka, mēs esam valsts, un valsts esam mēs, nu, līdzīgi kā Putins. Bez mums, bez vienotības nav Latvijas, un Latvija tā ir vienotība. Un ja kāds domā savādāk, tad viņš ir margināls, viņš ir radikāls un vēl kaut kas. Un tad mēs nonākam pie tā. Nu labi, šobrīd vienotība vienkārši ir nu, tik daudz slikts lietas izdarījusi, ka viņi vienkārši jūk un brūk, un tas viņu reitings arī gāžās. Bet viņi ir 20 gadus un nav jau teicis, ka viņš nu, tā kā nogāzīsies, jo tā cilvēka ticība šim, nu, šim varas ir liels, bet neatgriezeniski tajā brīdī, kad vienotība, kas sevi asociē ar valsti un tādu pasaules centru, kad viņi brūk, tad parādās vieta populistiem. Un Latvijā notiek tieši tas pats, kas notiek Francijā, kad, nu kas Latvijā ir populisti? Nu, mums bija tādi mazākie un tādi nezināmākie, protams, kas ir beigušies, Aldis Gobzems bija fantastisks, nu, viņa partijas nosaukums viena ir nu, vienkārši ģeniāls priekš populista katram un katrai, mēs atceramies nu, katram un katrai. Nu, tā kā jebko, ko jūs vēlaties, mēs jums apsolīsim, tik balsojot par mums. Nu, viņam neizdevās, protams, šajā reizē, bet tas populisma, nu, tas rēks, viņš klīst arī pa Latviju. Un šobrīd viņš ir pieprasīts un tagad saliekam kopā. Ir pieprasījums Latvijā pēc populisma, tāpēc, kad mēs redzam, ka vienotība, nu, ir pārāk daudz sliktas lietas izdarījusi un ir milzīga stagnācija ekonomiskā un garīgā. Un no otras puses, ja taisnība ir Muratovam, kad Maskava finansē Šleseru, tad mēs saprotam un nebrīnamies, kad Šlesera reitings aug. Tātad, ja mēs paskatāmies nu, tādā plašā Eiropas un pat īstenībā pasaules mērogā, tad tie procesi, kas notiek Latvijā, viņi ir ļoti, ļoti līdzīgi. Tajā brīdī, kad valsts nu, tā kā novainās valsts vara, paliek vājāk, ka tā parādās vieta populistiem. To vien gaida Putins mūsu gadījumā pat ļoti tieši, jo mēs esam kaimiņu valsts Eiropā, viņam ir vienkārši ekonomiskās intereses vairāk. Nu, viņš ar savu finansējumu palīdz, tāpēc tā situācija ir bīstama. Es nedomāju tagad, kad mums vajadzētu nu, sākt kaisīt pelns uz galvas un teikt, ka viss ir slikti. Es domāju, ka ir labi un es domāju, ka mēs esam un cīnīsimies. Gan pret Krieviju, gan pret Šleseru, gan arī pret vienotību īstenībā, kas savā varas tāda absolūtā reibonī ir, diemžēl, zaudējusi spēju vadīt valsti. Un šobrīd mēs to redzam, ir vienkārši nespējīgi ministri un nespējīgi politika. Tā kā mēs cīnīsimies, bet katrā ziņā signāli ir nopietni un mums absolūti jātur acis vaļā. Mēs nevaram izlikties, ka tādu procesu nenotiek. Paldies! Paldies! Pirms es dodu vārdu Rudolfam, es tikai gribēju pievienoties Dzirta teiktajam. Dzirta, jūs sacījāt, ka Rietumvācija nav vienlīdzības zīme ar Austrumvāciju. Šeit es vēlos arī pievienot vēl kādu domu. Sociālisms nav kapitālisms.
vienā Vācijas daļā ir kapitālisms, bet otrajā joprojām dzīvo sociālismā. Un kas tad ir austrumu Vācija? Es gribu atgādināt, kāds tur ir milzīgs skaits Krievijas migrantu, kuri apmetušies tur dzīvot. Nu, jums arī atbild, kāpēc tur nekā nav. Nekas neaug un nekas nenotiek. Bet lūdzu, es dodu vārdu Rudolfam. Paldies. Redz, Marlene, sociālismu Austrumvācijā nav. Austrumvācija ir vistipiskākais kapitālisms, kā mums to mācīja politekonomijas stundās un Kārļa Marksa kapitālā. Ja, tur viss notiek, ģirds stāstīja pa Zviedriem, kas atbrauc un nopirkt. Tur atbrauc un nopirkt šitie. Kaut kādā Zimbabvē vai Angolā arī nav sociālismu, tur ir vispārestākais kapitālisms, jo kapitālisms elementāri visērtākā valsts. Bet ne tas ir galvenais. Es gribēju piemētināt pie ģirta teiktā divas lietas. Pirmā lieta – vēsturiskā atkāpe. Ironija ir tāda, ka Krievu šis te Reichs ir radies pats nopirkams rezultātā. Proti bija tāds interesants vīrs, Aleksandrs Parvus uzvārdā. Tas bija viņa pseidonīms, jo Parvus nozīmē parija, atstumtais. Ja? Īstajā vārdā viņa sauc Izraels Helfands. Tas bija ebrejs no Baltkrievijas, veikals avantūrists, kas ieradās, ja nemaldos, jau 16. Gadā Vācu ķeizara valsts ģenerāla štābā un teica tā. Iedodiet man naudu, un Krievi zaudēs, jo Vācu ķeizara valsts karot nespēja. Nespēja. Nu, rezultātā tika atrasts margināls žurnālistelis Vladimirs Viljanovs Blanks, jā, tāds ir viņa pilnais uzvārds, kurš savu mūžu nebija strādājis godīgi darba, bet teorētiski bija dižvarens. Viņš ļoti mīlēja par savu atbalstītāju naudu atpūsties pie Lugano ezera, jā, un nu, tam līdzīgās painās vietās. Viņš tika sarunāts nu, par plombēto vagonu, kā, kas tika izlaists cauri karojiešai Vācijai un atdots Krieviem, kā tad dāvaniņa ar spridzeku liekšā. To viss jau ir dzirdēji. Tas ir viens. Jā, tādā veidā radās šī te saudēpija, kas patiesībā nekur nav likusies. Un otra piezīme būs saistībā ar dzelteno vēstīšu protestiem. Šo protestētāju izcelsmi nodod tāds interesants fakts. Ja mēs parulēsim, YouTube, pameklēsim šo grautiņu skatus, iespējams, ka mēs atradīsim kādu grautiņu, kur atkal un atkal fonā skan, nu, iedomājieties, kas? Krievu visrupjākās lamas. Diez vai francūži būtu tik ļoti degradējuši. Pat, ja tie būtu tā saucamie jaunie francūži no Angolas, Alžīrijas vai sazina no kurienes. Jā, tā. Lūk, paldies! Nu, tāpēc jau es pieminēju Austrumu Vāciju. Jā, bet to par sociālismu saukt nevajag. Sociālisms, protams, ir tāda cilvēka ēdoša sistēma, bet tā ir pavisam cita. Sociālisms viņiem beidzās tad, kad Štāzi šefu iesēdināja cietumā, kur viņš arī izlaida garu diezgan ātri. Ar to arī beidzās viņam sociālisms. Tas beidzās ar sadauzītajiem, pamestajiem trabantiem ceļmalās, jo ar tiem nedrīkstēja braukt plauksat par Rietumvāciju un tad tālāk. Sociālismu viņam sen nav. Nemaldināsim sevi. Tur ir visvērīgākais kapitālisms, kādu mēs jau varam redzēt. Ja? Jo te ir tā, tu pieminēji austrumus, ja? Teiksim, tā paša Angola, Alžīrija vai vēl kaut ko. Nu, tur jau arī tās ir tās pašas kapitālisma, diemžēl, sekas. Ja? Jo tur cilvēkiem nav ko ēst, šeit viņiem vismaz cerības kaut ko ēdam un dabūt. Nu jā, bieži vien laupīšanas ceļā un tā tālāk, bet nu tomēr, ja, tas nav sociālisms. Nu, labi. Nu, lasas kāpēc kapitālisms. Labi. Es pāriesim nedaudz par Latviju šodien. Es jums vēlos atkal bišķiņ nolasīt, bet šoreiz pavisam īsi.
Nolasīšu jums Latvijas valsts pastāvēšanas doktrīnu. Kas ir Latvijas valsts? Pēc Latvijas valsts izveidošanu politiķiem bija jāizlēmj, kādu ceļu ies jaunā valsts. Tika izlemts, ka Latvijas valsts būs demokrātiska republika. Tas nozīmēja, ka valstī vajadzīgs tautas ievēlēts parlaments, Saima. Nu, tātad, runājot par analoģijām, jā, tātad tauta ievēl savu ķēniņu, Saimu, kā visām citām tautām. Saimu tauta ievēl uz 4 gadiem, Saima izstrādā un pieņem likumus, Saimas darbību regulē Satversme. Un tagad uzmanību. Latvijā, lai nepieļautu pārāk lielu varas koncentrēšanos viena cilvēka vai grupas rokās, valsts vara ir dalīta. Pirmkārt, likumdošanas vara likumus izdod Saima, izpildvara valdību ministru kabinets to izveido Saima un tiesu varu augstākā tiesa un citas tiesas izskata pilsoņu strīdus un piespriež sodus par likumu pārkāpumiem. Kāpēc man saspīnāja šis teikums Latvijā, lai nepieļaut pārāk lielu varas koncentrēšanos viena cilvēka? Vai grupas rokās valsts var ir dalīta. Nu, es par šo dalīšanu gribu parunāt ar jums. Redziet, interesanti. Tātad tas ir arī, tas ir arī viss, ko dara valsts vara. Tās ir trīs struktūras un viņas kompetence. Ja? Es tā to izprotu. Varbūt jums būs kāds cits arguments, Ģirtam noteikti būs. Kā politiķim. Un reizi 4 gados tauta ievēlot partiju pārstāvjus, cer, ka šoreiz viss būs labi. Vai cerībai ir segums? Pirmkārt, Latvijā, lai nepieļautu pārāk lielu varas koncentrošanos viens cilvēku vai grupas rokās, tas ir viens arguments. Un otrs, valsts vara ir dalīta. Abas šīs teikuma daļas ir diezgan melīgas, ja tā var teikt skaļi. Latvijā vara nav dalīta. Un es tagad paskaidrošu, kāpēc es tā domāju. Likumdošanas vara nav atdalīta no izpildvaras. Tiesas vara arī nav atdalīta no likumdošanas varas. Un starp citu Latvijas Republikas augstākā amatpersonība valsts galva, valsts prezidents arī nav atdalīta no likumdošanas varas. Pēc vēlēšanām uzvarētāju partija un tās atslēgas cilvēki, par kuriem ir novēlēts visvairāk, sasauc pirmo sēdi ar pārējām partijām. Ko tad viņi apspriež? Domā par to, kā samazināt nodokļus, samazināt birokrātijas aparātu, samazināt ierēdniecību skaitu, ja? Nu tā tautas acīs būtu tas loģiski, vai ne? Bet apmēram līdz 2 mēnešiem valsts vara apspriež, kā sasiet rokas mazākām partijām un tās pakļaut savai vīzijai. Šo darbību sauc koalīcijas veidošana. Ievieš tā teikt sarkanās līnijas. Nu, principā tā ir tirgošanās. To man, es tev. Mēs ļoti labi atceramies arī par pieminekļu Pārdaugavā. Kādas cīnas bija? Nu, tur bija sarkanās līnijas ar sarkanām līnijām. Ja? Mēs to arī ļoti labi atceram. Spilts piemērs šajās vēlēšanās tā vietā, lai samazinātu ierēdniecību skaitu, izdomāja jaunu ministriju vārdā klimata un enerģētikas ministriju. To vada Kaspars Melnis. Kas šī ir par personu? Kur ir iepriekš strādājis? Iepriekš bija Rēzeknes novada domes deputāts. Kāda bija viņa vīzija par Latvijas valsti? Politiskā partijas apvienība saskaņas centrs. Nu, kas bija centriski kreisa politiskā apvienība Latvijā.
vēlāk pārgāja uz Zaļo zemnieku savienību. Tātad iedomājieties, šo te klimata un enerģētikas ministriju vada pavisam maziņš deputātiņš, ja? Nu, Rēzeknes. Ja? Nu, jūs iedomājieties, kas vada ministriju? Šī jaunā ministrija eksistē no 2022. gada, ko mēs par šo laiku par ministriju zinām. Ieejot klimata un enerģētikas ministrijas mājas lapā, nospiežot podziņu projekti, un ko mēs lasām? Neko, nula. Tur nav nekā, bet sadaļā budžets īpaši pievērs uzmanību sadaļai veicināt Latvijas klimata noturību. Iedomājieties, pilnā nopietnībā cilvēks ir iedomājies, ka viņš spēj ietekmēt klimatu. Gadsimtos cilvēks pat savu dzīvi nespēja ietekmēt, kur nu vēl klimatu. Otrais sadaļa iepirkumi. Par 2024. gadu ir veikti 21 iepirkums. Vai mēs varam iedomāties, kas tās par summām, kuras aiziet nezināmās tālēs? Klimata un enerģētikas ministrijā strādā 6 priekšnieki, un cik tajā ir pārējie darbinieki nav zināms. 3 gadus noteikts cilvēku skaits saņem algu. Bet ejam tālāk. Latvijas Republikas augstākā amatpersona valsts galva ir valsts prezidents, kā mēs zinām. Latvijas valsts prezidentu ievēl Saima. Tātad. Lai Saimas vairākums ievēlētu prezidentu, viņam jābūt tās līdziniekam. Ar līdzīgiem valdošās partijas uzskatījumu un vīziju. Ko mums Evika Siliņa no jaunās vienotības, kur pārstāv vairākums, saka par Air Baltic 571 miljonu norakstīšanu? Viņa saka, citēju, politiķiem šeit darīt nav ko. Iedomājieties absurdu. Līdz šim politiķi lēma daudzu gadu garumā ieguldīt valsts finansējumu Air Baltic lāpšanā kārtējā. Bet tagad izrādās, ka politiķi nevar prasīt atpakaļ parādu. Un ko tad saka par šo situāciju? Par to pirmo daļu, ka valsts vara ir dalīta. Valsts galva Edgars Rinkēvičs. No tās pašas partijas vienotība, kuru ievēlējusi Saimas vairākums. Klusums. Tātad roka roku mazgā. Par kādu valsts prezidenta neatkarību no savas partijas mēs varam runāt. Bet ejam tālāk. Par valsts varu, kura esot dalīta. Trešais punkts. Tiesu varu. Citēju. Satversme paredz, ka tiesnešus apstiprina Saimā ar balsojumu un valstī ir pienākums garantēt tiesas neatkarību. Vienā teikumā ietilps divas pretējas lietas. Nu kā tiesneši var būt politiski neatkarīgi šādos apstākļos? Mums ir spilgts piemērs politiķa angažētās atmērsas tiesas priekšsēdētājs Anita Osipova. Tās bija mokas tautai. Osipovas politiskā nostāja bija pāri likumdošanai. Viņas politiskie uzskati noteica darba rezultātus, nevis tiesiskie likumi. Un tad ir jautājums, vai tas ir viss, ko Latvijas tauta vēlas. Un tagad jautājums Dzirtam, kā deputātam. Es te lasu šos te trīs neatkarīgās iestādes, kuras ir it kā neatkarīgas viena no otras. Tā ir taisnība vai tomēr nav? Jā, paldies Marlēna. Pāris refleksijas un arī atbildot uz tavu jautājumu.
Punkts viens, Rinkēvičs ir vienotības partijas motors īstenībā bija, tāpēc viņš nekādā veidā nav atrauts no savas partijas un tur nevajag taisīt ilūzijas vai nevajag manīties. Viņš ir un vienmēr būs vienotības cilvēks, lai cik viņš stāstīja, ka viņš tā saits ir sarāvis. Punkts divi par Eviku Siliņu un viņas izteikumiem es nekomentēšu, jo viņi vienkārši ir nekompetenti. Ja prezidenta sacītojas, cienu, ko viņš saka, īstenībā var piekrist, var nevar debatēt, tad Eviku Siliņu vienkārši nav kompetenta un viņai ir jāatkāpjas, tai skaita arī par Air Baltic. Bet ja mēs atgriežamies pie pamatēmas par kopējo to varu un es nevaru nenorezonēt, es šoreiz būšu nepopulārs un es par to koalīcijas līgumu es tā nepiekrītu, tāpēc, kad ir vēlēšanas, kas ir, tas ir tas veids, kā tiek sodītas partijas, kas nestrādā, tā tiek sodītas, kas pieņem nepareizus lēmumus un tā tālāk, un kam sākāp galvā, un visi citi faktori. Viņu soda, nāk jaunas partijas un tā, bet viņi saņem mandātu. Un tagad iedomājamies, vienalga, tur esošo situāciju ir partija, kurā ir 30%, un viņai nepietiek ar to, lai viņi varētu vienpersoniski valdīt. Kā īstenībā bija salīdzinoši nesen Polijā, kur pie varas bija konservatīvi, un es domāju, tik izdarīts ļoti daudz labas lietas Kačīnska vadībā, bet bija arī kaut kāds slikts, kad viņš arī to var uzurpē, ja mēs esam pavisam godīgi. Tur, kur viņam bija virs 50%, tā viņa partija, bet daudz procesu tur arī bija ļoti labi. Bet, ko darīt? Ir 30%, tu nevari tā kā vienpersoniski vadīt, tu nevari izvirzīt premjeru, tu aicini citas partijas, tu aicini pie saruna galda, tu tur tiecies un runā un tā tālāk, un tad normālā sabiedrībā, normālā valstī, manuprāt, Latvija ir tā skaitā, mēģina sarunāt, ka tuvāk domājošās partijas apsēžās pie viena galda un vienojās par kaut ko kopīgu. Loģiski, mums vajag 51 balsi, jebkurā domē, jebkurā, saimā vai jebkurā valstī, ir nepieciešams vairākums, viņam sēžas, viņi diskutē, viņi vienojās par kaut kādu kopīgo redzējumu, ja viņiem kopīgs redzējums nav, Nacionālajā apvienībā ir Rosļiko, nebūs kopīgs redzējums, tad viņi nevar vienoties, savukārt ir tāds, ar ko var vienoties, vienalga, bija koalīcija, kas bija ideoloģiski īstenībā tuva, Nacionāla apvienība apvienotais saraksts vienotība, viņi par kaut ko vienojās. Viņi vienojās par kaut kādām prioritātēm. Piemēram, viņi saka, demogrāfija mums ir svarīga, imigrācija mums nav svarīga. Es saku, piemēram, tā tas nebija, bet piemēram, viņi vienojās. Un tad, kad viņi vienojās, viņi to savu vienošanos, lai nebūtu tā, ka pēc vienas dienas viena partija lec un saka, nē, īstenībā mēs bijām domājuši savādāk vai kaut kā tā, viņi vienojās un piefiksē vienkārši uz papīra par kopīgām lietām, ko viņi kopā darīs, lai neabižot viens otru, piemēram, trīs partiju gadījumā. Atceramies, pirms dažiem gadiem bija tur sešas partijas vai piecas, bija pilnīgs kolhoses atvainojos, viņi tur ņēmās tur un tā tālāk, bet, lai kaut kā savaldītu un ieli kopējā, ir kaut kāds kopējās vērtības kopējā. Tas ir koalīcijas līgums, tas jau nav nekas slikts, kā tu vari darboties. Es nevaru iedomāties, jebkurā pasaules valstī, ja tev nav viena partija, kas uzvarēs 50%, ja tev ir 55% vai kā Krievijā 100% vai Turkmenistānā un tā tālāk, tev nevajag koalīcijas līgumu, jo tur ir tikai viens cilvēks, viena taisnība. Tiklīdz ir kaut kāda partija vienošanās, ir kaut kāda kompromisa un vispārējais, viņas piefiksē ar koalīcijas līgumus. Pa ko tu runāt? Kas ir slikts koalīcijas līgumā? Es varbūt būšu nepopulārs un visi domā, ka koalīcijas līgums līdz, bet tā nav, tas ir tas vienošanās. Protams, ka koalīcijas līgumā pēc tam, kad viņi vienojās, viņš ir jāpublisko, manuprāt, viņš bija arī publisks un tā tālāk, un tās bija tās vērtības. Un tad jau vēlētājs pirmkārt var izsekot, vai viņa partija koalīcijas līgumā nav nodevusi tās vērtības, ar kurām viņi gāja uz vēlēšanām, tātad vēlēšana programma. Un ja viņi ir nodevuši, tad jau tajā brīdī, kā piemēram šobrīd, Zaļo zemnieku savienība, Zilo zemnieku savienība, mēs viņus varam dažādi saukt. Viņi iet ar vienām vērtībām, viņi koalīcijas līgumā iesrādā citas, un tajā brīdī viņi vēlētāji saka, ka kaut kas te nenotiek, kā vajag. Tātad tas ir pirmā pārbauda, un tad, kad tā pārbauda ir notikusi, kad tu, mans politiskais spēks, es nodevu savas vērtības, un es redzu, ka koalīcijas līgums atbilst manām vērtībām, ja es par tevīm balsoju, tad sako tālāk, vai tiek izpildīti darbi saskaņā ar koalīcijas līgumu ar nospraustiem mērķiem. Tik vienkārši
tur nav nekas tāds, tur nav nekādas sazvērestības, un es īsti nesaprotu, kā var izveidot valdību un kopīgi strādāt, viens otru neapbiežojot bez koalīcijas līguma. Nu, tas ir tā, nu tā kā Marlene, tu varēsi man oponēt, bet es īsti neredzu. Bet aiziet vēl pie pēdējā, ko es vēl vēlos pateikt, kad to, ko tu teici, nu es nepiekrītu tev tajā punktā par tiesu varu, un es nedomāju, ka šobrīd Latvijā tiesu vara tiek kaut kā ietekmēt, es to neredzu īstenībā, un es neticu, ka tā ir. Un es arī neticu tam, kad nu, ir tik milzīga. Redziet, mēs vairs neesam 90. gados. 90. gados tur nu, pat 2000. Šoferi dēli, šleseri un tā tālāk. Nu, bija cūcības īstenībā, sauksim lietas īsties vārdos. Tur nav ko slēpties, bija cūcības, bija korupcija milzīga un tā tālāk. Šajā gadījumā, nu vienalga, skatāmies Latvijas Bankas prezidents Mārtiņš Kazāks. Es viņu ļoti augstu vērtēju. Viņš nav izdarījis visu to, ko viņam vajadzētu izdarīt, atvest uz Latviju kā ārvalstu banku, lai mums uzlabotos kreditēšanas apjomu un tā tālāk. Bet es uzskatu, ka viņš ir ļoti gaišs un labs cilvēks un labs prāts. Un es teiktu tā, ka neskatoties, kad mēs dzirdējām, ka finanšu ministrs vēlās kļūt par Latvijas Bankas prezidentu, tā ir katastrofa, ja Arvils Ašrādens tiks iestumts iekšā. Man liekas, ka, nu, ko es esmu redzējis, ka tos augstākā līmeņa vadītājs, kas labi strādā, viņus pārapstiprina. Latvijas bankās, tiesās un tā tālāk, nu viņus apstiprina. Tas nozīmē, ka nu nav tā, ka katrs tagad nāk jauna valdība, tagad visur metīs nost tos cilvēks, kas tur strādā labi. Es domāju, ka tā nenotiek. Var protams, sameklēt kaut ko, es piekrītu, ka riski vienmēr pastāv un arī ir kaut kas slikts noticis, bet es neredzu, ka būtu tāda milzīga vēl mainīt visu. Bet, ar ko es arī beigšu, kad kur gan es redzu problēmu, tu nosauc trīs varas un skaidrs, ka tur nu, kaut kā tās dalīts nozīmē to, ka nav vienai personai absolūtā vara un es esmu pretinieks tam, kad es neesmu nu, Ulmaņa tā kulta piekritējis tam, kad mums būs Ulmans un tad viens visu izlēms un būs labi. Nekas, nekur labi tas nenoved. Mēs redzam, kas notiek Krievijā, kur ir Putins pie varas jau vairāk kā 20 gadus, Baltkrievijā, kur ir vairāk kā 20 gadus Lukašenko, nu pilnīgs vaiprāts īstenībā cilvēks slepkavo nost savā teritorijā, iebrūk citās teritorijās, nav vajadzības īstenībā cilvēks, tāpēc ir demokrātija, kurā cilvēki sarunājās savā starpā un vienojās par kaut ko, par kopīgu darbu. Bet, kur es redzu problēmu, ir par ceturto varu, par žurnālistiku. Un kas īstenībā nav tik formalizēta, kā tu teici, tur ir aprakstīts un tā tālāk, bet mums ir ceturtā vara žurnālistika. Un par to man ir pārmetums. Man ir žēl, ka mēs esam tādā ziņā maz tirgus. Nu, lai arī, protams, Amerikā mēs saprotam, viens žurnālisti ir konservatīvo, otri Fox News, otri tur ir demokrātu, tur CNN, tur vienmēr piespēlē demokrātiem un tā tālāk. Bet Latvijai skumi man īstenībā ir ļoti nepatīkam skatīties. Nu, ir žurnāls, ir. Nu, absolūts vienotības žurnāls. Nu, vienkārši kopš viņa dibināšanas, nezinu, cik viņš darbojās, 10, 20, viņš ir inteliģents īstenībā, viņš nav jau slikts tādā ziņā, bet viņš absolūti angažēts vienotības žurnāls. Par finansu schēmām, es nezinu, kādā veidā viņš tiek finansēts un tā. Es negribu atkal, lai man neiesūc tiesā, kad es tagad tā, bet paskatieties 20 gadu garumā. Viņi ir brukuši virsū absolūti visām partijām, izņemot vienotību, jo vienotība ir vislabākā partija un visi ministri vienotības ir vislabākie, visi pārējie ir nelieši. Paskatāmies nesenā vēsturē neatkarīgā rīta avīze. Šobrīd ir ļoti, varu aicināt iegādāties neatkarīgo rīta avīzi, bet pirms gadiem 10, 20 un 30 bija milzīgs laika periods, kad viņu kontrolēja ar Lembergu saistīt cilvēku naudu vai vēl kaut kas, un tad mēs varam ar izbrīnu secināt, ka nekad nekāda kritika nav par zaļiem zemniekiem un Lembergu. Nu, kā tā var būt 30 gadu laikā? Nu, brīnums, brīnums tas ir, un vispār ir slikti. Mēs atceramies to, kā diena tika vadīta, kad Sarmīta Elert bija vadītāja, redaktore. Viņai šēli bija labs, un tad kaut kas mainījās, un tad šēli bija ienaidnieks, un tā tālāk. Nu, šī politiskā angažētība, kas tiek, kam līdzi nāk arī finansējums, kā kuros brīžos var skatīties, bet tā ir problēma. Un tā ir problēma tādā ziņā, ka tad mēs nonākam, kad šī varas koncentrācija ir milzīga, kas ir Latvijas stāsts, ar ko es arī beigšu, ir vienotība, kas ir tā kā mazliet uzurpējusi varu Latvijā. Ar visādiem fondiem tiek finansēti žurnāli, avīzes un tā tālāk. Nu, mēs varam tikai pabrīnīties, kā ir, nu, liekas tik tik laba reklāma vienotībai visas 20 gadus īstenībā. Kaut kā jau viņi tur ne jau ar pārdotiem eksemplāriem viņi to augu izmaksā. Un viņi sauga ar to visu, viņi ietekmēja Latvijas televīziju un tā tālāk. Un tas ir tas risks, jo viņi sagrābja.
Un tas, kas ir noticis tas, ka pašvaldībās vietējie pašvaldību vadītāji sagrābja to visu vietējo presi un tā tālāk visu info lauku. Un tas ir iemesls, kādēļ Ventspilī Lembergs ir pie varas 35 gadus, kādēļ Jelgavā ir Rāviņkungs, kādēļ daudzās, kāpēc Bartaševis 15 gadus Rēzeknē bija pie varas. Un mēs varam iet, un tas saraks milzīgs Liepājās. Es nesaku, ka viņi ir visi slikti, viņi dara arī labas lietas, bet problēma tajā, ka tiek sagrābti visi resursi, visas avīzes, žurnāli, viss tiek izmantots, lai slavinātu vienu partiju, un viņus 30 gadiem, un viņi iet stagnācijā. Tā kā, manuprāt, tā ir tāda liela problēma, ko es vienmēr tā kā arī uzturēšu. Es teiktu, ka vienmēr ir jāskatās, kādā veidā mums finansēt žurnālistiku, kvalitatīvu žurnālistiku. Kā finansēt, kā cilvēku paši, nu vienalga Delfī abonentus, es nopērku Delfī abonementu, un daudz nopērku, un viņi ir kaut drusiņi neatkarīgi, nu vismaz es tā to uzskatu, protams, viņi var kaut kā mazliet tur tā, bet ir tā ne, un tā ir tā, jo tas nodrošina to demokrātiju, tas nodrošina to, kad var nākt jauna spēka iekšā ar labāku piedāvājumu, ar labākiem cilvēkiem, jo stagnācija ir ļaunums vienkārši, paldies. Un neaizmirsīsim arī, ka Delfi tiek no valsts ļoti labi finansēts, vairāk kārtī, vairākos konkursos uzvar vienlaicīgi, tā kā, jā. Rudolf, jums lūdzu vārds. Jā, Marlene, es atkal nepiekrītu tevis teiktajam kaut kādā mērā, jo, manuprāt, tu jauc drusku zirgu ar ratiem. Es sākšu ar anekdoti. Nu, kaut kāds Krievijas fabrīķis, viņam tiek atsūtīta ļoti gudra iekārta no Japānas. Nu, tas bija tevis laikos, kad nebija sankcija. Un viņā tiek iestumts baļķis. Tur Krievu veči iestuma baļķi iekšā. Un otru galu izveļās krēsls ārā. Veči. O, kā tev piķis. Nu, originālā, protams, bija cits teikt. Uz displeju viņa uzraks. Atdomāji. Večiem tas nepatīk. Viņi paņem lauzni iebāžu tajā mašīnā. Protams, ka mašīna nosvils uz displeju uzraksts. Kā tevi piķis? Veči, atdomāju. Ja? Tātad redz, kas ir pa lietu. Pirmkārt, ja valsts vara kaut kādā veidā mēģinātu ierobežot partiju darbību, tas nebūtu likumīgi. Jā, tātad šīs sarkanās līnijas ir tikai sastapē vienošanās pamatā, jo, nu, Ģirds jau pateica, jā, kad... Nu, bet tā taču ir roku sasiešana citām partijām. Nu, taču daudz, kam ir jāpiekrīt to, ko galvenā partija liek. Politika ir kompromisa māksla, un tā tas ir bijis, un tā tas būs, jā. Nevienmēr izdodas uzstāt uz savu viedokli. Nu, tāpēc ir paiet gadi. Tā nav nekāda sasiešana, tā ir piespiesta būšana. Ja jā, tu... nu labi, piespiesta, jā. Bet starp citu, Rudolf, atvaino, ka es tev pārtraucu, starp citu, daudz par to runā. Nu, kā vairāku gadu garumā jūs nevarat panākt elementāras lietas? Nu, kādai no partijai to pārmet? Nu, un tad domā, nu, kāpēc nevar, nu, tāpēc runājot ar tās vadību, vadība saka, nu, mums ir koalīcijas līgums, tā mēs esam vienojušies, mums par to tur kaut kāds tur ministra krēslas, ja, un tāpēc mēs nevaram to izdarīt. Nu, bet tās, un tautai ir savs arguments, kāpēc viņi pārmet kādai no partijai ilgus gadus, ka viņi nevar izcīnīt elementāras lietas, kas ir svarīgas, ja. Šajā gadījumā es teikšu tā, šajā gadījumā tautai nāksies pārmest viens spogulim. Tas nozīmē, ja šīs tautas intereses nav izpildītas pilnā mērā vai vismaz tik lielā mērā, lai partija tas ne partijas atvainojas, tieši tautai tas nest kaut kādu ieguvumu. Tas nozīmē kaut, ka tauta ir sēdējis pa mājām, skatījusies Flintstones un nevis gājusi uz vēlēšanām. Vai arī balsojusi par kaut kādiem... Nu, es neizteikšos publiski, ka par ko, ja, nu, piemēram, par to pašu Artusu kaimiņu, nu, kur ir tas Artus, ja, nu, Jurkš, ja, cik balsis pa viena vieta aizgāja, daudz, lūk, tā kā nevajag pārmest politiķi, ja vajag paskatīties, tu, draudziņ, es uz visām vēlēšanām bijis, ja, tagad tas ir viens. Tāpēc, saproti, visa pamatā, Marlene, viena problēma, būtībā viena problēma, ja, cilvēks un viņa negodprātība. Nu, vai arī
vairīgotprātīgi, teiksim. Ja? Kas ir negodprātīgs cilvēks? Negodprātīgs cilvēks ir politūrists. Tā viņš tur pasēž, tad tur pasēž, tad tur, tā viņš ir nedēļ, viņš ir neatkarīgais, tā viņš ir vienotībā, tā vēl kaut kur, tad vēl kaut kur. Ja? Tad cilvēki bez principiem. Tas ir attiecās uz vārā esošiem cilvēkiem. Tad atceries, bija lieta, kur tika tiesāts fainais vīrs Dainis Rūtenbergs. Tas, kas kolonistenē izrāva slotskātu no rokām un pārlauz pret celi, ja, kas tika mēģināts uzdot, ka tas bijis ārkārtīgi augstvērtīgs karotā. Nē, tas bija slotskāt. Es neatceros, kā sauca to tiesnesi, kas viņu tiesāja, mēģināja viņu notiesāt. Es pēc raidījuma pameklēšu materiālus ielikšu. Lūk, tā ir negodprātīga tiesnesi, nu manā skatījumā. Ja. Tad ir negodprātīgi tiesneši, kas pārkāpjot satversmes 110. pantu, paši zināt, ko dara. Es domāju, ka mūsu skatītājs zina, pa ko iet runa, man riebjas to tēmu muteņiem. Lūk, tālāk. Ir negodprātīgi žurnālisti, kaut galā. Viņi apgaismo, nu tas ir tas, ko Ģirs teica, ja? Viņi apgaismo notikumus tā, kā viņiem to pavēl. Ir pseido žurnālisti, ja? Viņi sauc par blogeriem. Nu, labi, man nav īpaši iemesls dziļi mīlēt Andri Vītolu no JKP, no Ķekavas, ja? Bet tā kā viens pajolis, es nebaidošu šī vārdu, sāk publiski viņu savukārt, ej tu, fašists no Ķekavas, ja? Nu, kad Vītols pateica tur par apmaldījušos Krievu, viņš neko pretlikumīgu nepateica, viņš nepateica absolūti neko neaizvainojošo. Jēdziens Krievs jau nav aizvainojuši nekā. Toksisks jā, bet aizvainojuši diezvai. Lūk, un tāpēc viss atdurās, kur ģimene, te mēs atceramies Maira Briežu ģimeni, tad mēs atceramies skola, kā to direktori sauca, pa ko mēs te vienreiz runājām? Vladovu. Jā. Tā ir skola. Tad mēs, jau tas viss ir, tur, tā ir cilvēku negodprātība, tas ir pamatā visam. Nevis tur kaut kāds mehānisms. Mehānisms, Marlien, ir uzbūvēts pareizi, ja? Mehānismam mēs visu laiku stumjam laužņus iekšā tajā mehānismā. Jā, varētu diskutēt par tautas vēlētu prezidentu iespējams. Nu, tas vismaz tā ir vieta diskusija, kā minimums, jā, bet visā pārējā nekādas vainas nav. Paskat, mums ir atjaunots obligātais kara dienas, nu, nosacīt obligātais, nu, jebkurā gadījumā viņš ir tagad, jā. Tas ir tas, kas ļoti trūka visu šo laiku, jo valsts jau mums darbojās kā, nu, kā mehānismus, kā uz papīra uzzīmēta struktūra, viņš jau darbojās pietiekoši labi. Bet pateicoties tur dažādām innām, ģierī, kaimiņiem un sazīm, kam? Lauznis tur, lauznis šur. Nu, jā. Waterfronts tur kaut kāds mums ir uzbūvēts tagad, jā. Nu, un vainojam arī spoguli. Paldies. Vainojam arī spoguli. Ieskatīsimies spoguli un padomāsim. Vai nav vaina arī manī, vai es neesmu pieradusi un ieradusi domāt, ka socialistiskajos laikos, un, bet ģirt, jums lūdzu noslēdzošais vārds un mēs noslēgsim sarunu. Nē, nu, es domāju, ka... Marlēn, tu jau ļoti labi pateici īstenībā, un tur ir Rudolfs aizsāk, es tikai teiktu, nu tur sāk par politiķiem, nu nav jau tik grūti sastruktūrizēt Rudolfu, es tur pat arī tev savā ziņā nepiekrīstu, nu kā, nu kas ir politiķi, kur var aiziet šķērsām, viens ir vērtības, tu vienkārši aiziet un nodot savas vērtības un sāc klējot par politiskiem spēkiem, kā nu, nu nezinu, nu daudz tas pats Kirštēns ir izceļojies ar sešām partijām un vēl Bariņš ar cilvēkiem, tas ir vērtības. Otrs vienkārši cilvēks var būt nekompetents, nu viņš var būt spildz soc tīklos, nu nezinu, Glorija Grefcova, es negribu tā kā, nu, to negatīvo radīt pret viņu, bet nu, viņi bija saimes deputāti, viņi nokļuva no TikToka bez izglītības, pilnīgi bez jebkā, nu, un tad viņi īstenībā, nu, ir tā kā nekvalitatīva, nu,
tad trešais politiķis var būt slikts, ja viņš ir korumpējies īstenībā. Nu, arī ļoti bieži ir arī redzēta, arī Latvijā, es saku, vēlreiz 90. Gados visas tās jocīgās lietas, kas notika, nu nevar ar kaut kā citu, tas notika ar politiķu piespiestām pogām, tika izdarīt ļoti liela skāde, bet tā kā, un es arī nepiekrītu īstenībā, nu, būšu nepopulārs šajā reizē, bet, nu, es būšu nepopulārs par to, ka, nu, jaunie spēkiem, nu, Rūdop, nu, tu tur saki, tur Artus, kaimiņš, vēl kaut kas, bet cilvēks jau nevar uzminēt. Es nedomāju, ka pareizā lieta ir tā, Latvija ir vienotība, un vienotība ir Latvija, un tad vienotība ir nespējīga. Latvija vienkārši brūka, jauns vienkārši neievēl spēkus, tāpēc, kad visi domā, ka Latvija ir vienotība. Tās ir muļķības, nu, vienotība ir beidzies, viņš ir bankrots. Viņš ir idejiskais bankrots, un kā var vienotību nomainīt, ir jānāk jauniem spēkiem. Vienkārši tā ir laimes loterija. Nu, es tev tādā ziņā varu piekrist, ka tā ir laimes loterija. Kāds varbūt būs labs, kāds varbūt nebūs labs, un tāpēc tā. Bet runājot, es tomēr nobeidzot to, ko Marlēn, tu teici, ļoti skaisti, ka nu, jāpaskatās spoguli, un tātad vēlreiz tā ir atbildība to, par ko tu balso. Nu, jo tu jau iebalsoji, nu, ne konkrēti, tu varbūt kas skaties, bet... Nu, tu atdevi balsis par Gloriju Grevcovu, tu atdevi balsis par jebko. Es negribu nu, tur savu kaut kādā ziņā sliktos, bet nu, tu atdevi to, un tad, nezinu, Zaļie zemnieki, viņi tā kā īstenībā bija konservatīvs spēks, un pēkšņi viņi nobalsoja to, ko nobalsoja. Jaunā konservatīvā partija, kas tagad ir beigusies de facto līdz ar Lians Langs izstāšanos, Nu, viņi nobalsoja, nu, tu viņus iebalsoja, viņi nobalsoja par to, ko viņi nobalsoja par 40 miljoniem, nu, tā kā, nezinu, vienai komūnai, vienai tautībai, nu, visādi šausmas ir, bet tas esi tu, kurš balso, un tātad, kas, ko tu vari izdarīt, tu vari, nu, tā milzīga atbildība, kā es jau bezgalīgi daudz reizes teicu, tā ir atbildība par to, par kur politisko spēku tu balso, tātad tu izvērtē, tu skaties, vai viņi ir konsekventi, nu, 30 gadus strādājuši un nav nodājuši savus principus, vai tur ir intelektuālais kapitāls iekšā. Un otrais līmenis ir tas par to, ka tu cilvēks balso. Nu, sodi tos cilvēkus, kas īstenībā nedara vai dara slikti vai nepareizi balso vai vienkārši ir tā kā jau sagurs un nogurs un tā tālāk, jo arī politiķiem ir jāmainās, viņi nevar tur iesaisties uz 30 vai 50 gadiem un tā, nu viņi vienkārši sagurs. Nu, pieredze jau paliek, bet vienkārši viņi sagurs un pazūd tas drives, tā kustība uzlabot un radīt jaunas labas lietas. Nu, tā kā ir tas, tā ir tava atbildība, bet vējot vēl tālāk, nu arī cilvēki, jebkuram ir pēc idejas jāiesaistās politikā, ir nu, jābūt aktīvam sociālos tīklos, jāstājās politiskās partijās un jāiesaistās, nu, jebkādos procesos, vai viņi tā kā jāvada un jāinicē, un tādā ziņā es domāju, ka to mēs, nu, katrs sev varam novēlēt, vienkārši būt aktīvākiem, un īstenībā, nu, un ko es gan kategoriski teiktu par jebkuru netaisnību, vajag, nu, bļaut vienalga, kā vajag nodot, pateikt vienalga, rakstiet vienalga man vai Marlēnai vai Rudolfam vai Jānim vai Pēterim, nu nav starpības vienkārši, bet ja tu pats to nevari sasniegt, tad tu dari. Un tas īstenībā strādā daudz plašākā mērogā, un tajā pašā Rīgā, nu, ir apkaimes ar apkaimēm, arī var risināt problēmas, nu tādā ziņā ir kaut kāda apkaimgu aktīvisti, nu tā tad, nu, vienkārši tie cilvēki pēc tam tās ziņas aiznes, katrā ziņā neklusēt, jo netaisnība nedrīkst palikt, nu, tā kā nepateikt, jo tas ir pats rakākais, kas ir samierināšanās ar visu, kas notiek valstī, un tad mēs atkal aizējam uz to ekstrēmo valsti Krieviju, kur cilvēki samierinājušies ir, nu, kurā brīdī viņi tā tauta sajūga prātā, es nezinu, bet vienkārši šobrīd viņi ir samierinājuši, viņi saka, mums neko nevajag, tur forši, ka tu esi 30 gadus vadījis, neko nevajag, tāpēc es gribētu, lai Latvijā tā nav, un tā arī nekad nebūs, bet jo aktīvāk mēs būsim, jo kvalitatīvāk viss process notiks. Paldies. Paldies jums, mīļie, par sarunu. Lūdzu, rakstiet mums, komentējiet. Starp citu, mēs ar Rudolfu runājām, mēs ar Rudolfam saku, nu, redziet, mums ir skatītāji tik daudz, bet platīk un tiešraida skatās tik maz, un Rudolfs saka, jā, bet jāatgādina cilvēkiem, ka zvaniņš jānospiež. Jā. Zvaniņš ir atgādinājums par nākošo sarunu. Tāpēc, lūdzu, mūsu mīļie skatītāji, zvaniņu arī nospiediet līdz ar to, ka jūs abonējat mūs.
Paldies. Ne tikai zvaniņu, ne tikai es mazliet piedod, Marlēna, tev pārtraucu, bet nu, lūgums jā, ne tikai zvaniņu, uzrakstiet komentāru par to, kad patika raidījums vai nepatika raidījums, vai pasakiet, piemēram, par kaut kādu tēmu, kas interesē un ir svarīgi, vienkārši ierakstiet komentāru, jo jūs komentārs mums ļoti palīdz tādā ziņā, kad šis video paliek redzamāks citiem cilvēkiem, jebkurš komentārs ir kritiski svarīgs. Paldies. Paldies jums. Paldies uz redzēšanos. Visu labu. Laimīgi.